kastafolija griezējs bambus 35x5, 13x5,5 cm. Ražotājs ir Kespers Vācija. Nu, tāda kastīte. Tā, līdzi folija nenāk, bet es parādīšu, kā paraugs. Tā, te ir tāda tā kā uzlīme plēvīte, lai neskrāpējās. Divi notalīmi, es domāju, ka tepat arī var cepumā papīru likt. Bet nu man tagad te ir parokāja folija. Tā vēl kaut ko var salikt. Nu tā. Ar roku pietur. Un smuki nokvēš. Ideāli laba lietiņa tāda. Vajadzētu pašai tādu iegādāties. Viss no koka. Labērta vēlreiz nomērīšana. Tā, lai zināt precīzi, tik tiešām. Jā, nu kādam arī kādā skapītī, kastītē ielikt. Tā, un augstums. Precīzi.